Šabat šalom visiem klātesošiem un arī tiem, kas klausīsies vēlāk. Lai šabat miers aiziet pie visiem. Visiem, kas arī klausīsies. Un sūt mums, kungs, gudrības atklāsmes gar, lai mēs spējam izprast visu to, ko tu mums šodien vēlies pasacīt. Un pirms sākumu lasīt, kā vienmēr centīšos šos vārdus nolasīt. No Bemidbar 10:35. Un bija, kad šķirs devās ceļā mušē sacīja, celies tas kungs un izklīdīs tā vienaidnieku, un bēgs tie, kas tevi ienīst no tava vaiga. Amen. Un sveitī arī, un sveitī un pasargi Izraēla armijas karavīrs palīdz Izraēlam visās šajās cīņās, kas notiek arī tur tagad Izraēlas ziemeļos pie Livānas robežām, kas ir, kur jau vairāk kā 5000 raķetes, no kurienes izšauts ir uz Izraēlu. Arī tur pasarg visus karavīrus un visus tā. Es mazliet īsāk no šī lūkšanas, ko Aleks Blēns ir ieteicis, lai visvarenais apžēlojas par savu tautu un sargi Izraels aizsardzības armijas spēka karavīrus, glābtos no nelaimēm, no ievainojumiem un slimībām, sūt viņiem svētības un veiksmi, deb kurā viņa darbībā ejiet ar mieru un atgriezieties mierīgā dzīvē pie saviem radniekiem, pie savas ģimenes. Mūsu debes tēvs darām mieru Izraela valstī un mūžīgu prieku visiem tās iemītniekiem. Un Jākovs atgriezīsies un dzīvos mierīgi un mierā un nav kas viņu biedē, lai drīzumā īstenojas mūsu dienās rakstos sacītais. Un viņš sēdies katrs zem sava vīnogulā un zem vīģiskoku un nav neviena iebēdētā, jo tā kunga cevot mutu runājusi. Un izklāj savu mieru telti pār visiem, kas mīt tavā visumā. Lai notiek tavs prāts un sakām Āmen. 29. psalma, 11. pants. Tas kungs dos spēku savai tautai, tas kungs svētīs savu tautu ar mieru. Āmen un āmen. Svētīs savu tautu ar mieru un svētīs ikvienu, palīdzēs ikvienam no mums, kas mēs, jā, kā Efeziešiem otrā nodaļā ir sacīts, jā. Jūs reiz bijāt šķirti no Izraela kopienas bez Dieva šīnī pasaulē, bet tagad jūs esat viens valsts pilsoņa svētajiem. Tad tas ir par, runa ir par garīgās valsts pilsoņiem. Un šiem pilsoņiem arī palīdz. Un tas tādu, man tādu, es teiktu tā, arī kā tādu liecību, man tādu grūti pārbaudījumi bija šeit visādi. Un tie veidi, kādā veidā tev pacelt un palīdzēt, tam kungam ir. Šoreiz es nekād nemeklēju kādu speciālu rakstu vietu vai kaut ko, bet man uz e-pastu atnāk. Piedāvāt, kā teikt, nu, reklāmu grāmatu iegādāties. Nezinu, kādā veidā es tur esmu bijis, tai saitā kaut kādu, nu, droši vien automāts tur piereģistrēja, ka tu tur bieži apmeklē un kas. Tas ir Breslavs Hasīdi, ja tā varētu teikt. Un tur ir reklāmē man tādu Rabī Nahmanu grāmatu. Izglubin. Nu, no dziļumiem izglubinī, tas būtu no dziļuma, bet te nav tas tad beidzamais burts izglubin. No dziļumiem. No dziļuma, var tā varētu teikt, vai kas. Nu, un šeit ir domāts galvenais par tāds dvēseles dziļumu. Un es tas man tād, es tādam ievadam vispirms, kas tad viņš tāds ir. Un man tāda ir tāda interesanta tādas pārdomas par to, kā
šie gudrie, viņiem tāds īs mūš, ja? Tā bija svētais ārī 33 gadi. Un šim izrādās ir 38 gadi, kad viņš aizgājis. Ja? Kā komentētāji rakstu, viņš ir zinājis, ka viņam būs jāmirst, viņš bija uz Izraēlu aizbraucis un nu, tad viņš aizbrauc atpakaļ uz Ukrainu. Viņš bija dzimis Ukrainā, Medžibož, un mīras arī Ukrainā, Umaņa Ukrainā. Tā arī, tās ir tāds viens no šis Medžibož, tā ir tāda, nu, mazāks ciematiņš, bet tur ar ebreju dzīvo, un otrs ir šī Umaņa, arī ir daudz ebreju, turpat ir uzraksti uz veikaliem vai kaut kur vēl bija, kā es skatījos, arī Ivritā. Un tas ir Ukrainā, ja? Un te būs grāmatas. No grāmatas kāds fragments. Vairāk arī nebija, bet tas ir priekš manas. Un es domāju, varbūt arī jums, ja? Un tur ir tajā reklāmā rakstīts 35 gudrības lapuses. Gaismas, dabrā tas būtu labestības, arī tā varētu teikt, kuras augst tava dvēseļa. Pasūtiet tuliņ, ja. Nu, un tad pastījies maz lietiņ, tur ir kāds fragments no šīs grāmatas ielikts par pēdējo paaudžu dvēselēm. Nu, un viņš ir dzīvojis, šis Nahmans, no 1772. Gada, 4. Aprīlī, un miris 1810. Gadā. Un viņš raksta par pēdējo paaudžu dvēselēm. Ja, nu, es tālāk mazliet vēl pieminēšu, tad arī mīrs 16. Oktobrī, ja, tā kā Umaņā. Tāpēc viņi brauc uz to, ja, uz to, nu, uz Jom Kipur laiku, uz to, kad uz Rošašanā. Nu, tad ir tur jāsaka, tas... Jo viņš tā kā novēlējis, ka, lai tā kā atbraucot uz Rošašanā, lai, nu, tā kā priecāties, lai, nu, tā kā, lai priecātos viņu miršanas dienu, tad, nu, tad, tāpēc, nu, tas tāds, kāpēc viņi brauc, nu, tas jā. Rodās jautājums, varbūt, nu, kāpēc jā, viņi uz Ukrainu brauc no Izraēlas, tāds palomņiki, nu, tā kā, nu, tas ir daudziem rodās jautājums, bet viņš ir kaut kādu, tā kā, novēlējumu, ka saprats, ka labāk ir priecāties nekā, tā kā, nu, to, un tad tas prieks, nu, viņi, vai nu viņš novēlējis bija to, savu miršanas dienu, kad, lai braucot, nu, tā kā, ne, priecāties, nu, un neaizmirstot pa viņu, nu, nu jā, es tik tā kā mēģinu tā atcerēties pēc atmiņas. Bet es, tieši par šo ir, viņš raksta, tātad, tas jau ir uz 1800. Gadu, ka pēdējo paaudžu dvēseles. Mm. Šauls jau 2000 gadus atpakaļ sacīja, ka esam nonelakuši pie laika beigām, 1. Korintīšiem 10.11. Nu, Aharit Jamim, vispār tur ir laika beigās, bet nevis Aharit Jamim, pēdējās dienas, ja? Tas ir 2000 gadu atpakaļ, pēdējās dienas, ja? Un iespējams, ka par Aharit Jamim vairāk runāsim tad, ka būs Bemidbar 24.14, kur šis te Biljāms pravieto, ko darīs tavai tautai, vai kā, nu tur tā bija par to Balaam, ja, Balaam tautu aprijēji pravietojumu, kas bijās Dievu un neko nevarēja pateikt, kas nebūtu, ko viņam neielikt tas kungs mutē. Tā, tas ir tā ievadam, ja, un tad tā tad, un tagad fragments no šīs grāmatas. Un zini, ka pēdējo paaudžu dvēseli ir svētas un ārkārtīgi spēcīgas dvēseles, augstākas dvēseles nekā visās iepriekšējās paudzēs. Un tāpēc svētais, svētīts viņš, nolaid šīs dvēseles tik smagos pārbaudījumos, jo tieši viņas, mūsu paudzē dzīvojušās, spēj izturēt šos pārbaudījumus.
un neskatīt uz to stiprināties ticībā un saiknē ar radītāju. Visu laiku, kamēr cilvēks cīnās, viņš uzvar. Kamēr tu cīnies, tu uzvari. Gan tad, kad tu kāp augšup, gan tad, kad tu nolaidies lejā. Gan tad, kad tev veicas, gan tad, kad tu ciet neveiksmi. Kādēļ? Tāpēc, ka radītājs no mums vēlas, lai mēs cīnītos par labo. Rezultāts tas nav jūsu pašrokās. Kad cilvēks uzvar, tā ir palīdzība no augšienas. Kad cilvēks nedod Dievs cieši sakāvi, tā ir viņa, tad visaugstākā grība. Kas ir cīņa? Censties darīt labu un attālināties no ļaunā. Un galvenais nekrist izmisumā par viņa žēlsirdību. Mēs ticam, ka radītājs mūsu vienmēr glābi. Tas ir mans galvenais padoms. Vientaļa lūkšana. It bo deut. Es par to mazlietiņ tādu nelielas komentārs būšu. Par... nē, tas man nav laikam pierakstīts. Bet... šo vientuļā lūkšanu, ja, nu kādu var teikt, to, ko ja šo teic, ieej savā kambari, aizslēdz durus un tad lūdzies. Un jums nebūs daudz pļāpāt, bet tā lūkties, ja, tad abīnūšie paša mājuma, mūsu tēvs debesīs, nu un tā tālāk, ja. Nē, tas ir, šī vientuļā lūkšana, nē, man ir gan pierakstīt. Labi, to es vēl pēc tam nolasīšu. Bet tas būs vēl komentāros. Tad galvenais padoms, vientuļu lūkšana. Visvarenais man palīdzēja saprast, ka ik viens, kurš ievēro šo noteikumu un katru dienu atvēl stundu laiku Dievu lūkšanai, pat tad, ja viņš nejūtas iedvesmots un nespēja neko pateikt, tomēr tiks svētīts jau par to, ka viņš beidzot pats piespieda sev vērsties pie tā kunga. Un pateicoties tikai tam vienu, viņš izpelnīsies visu labu, un pār viņu nebūs nekādas tiesas no augšības. Jo pateicoties šai kalpošanai, viņš viss izlabos. Visas savas dvēseles līmeņas, un visas pasaules, un visas paaudzes, kas ar viņu saistīts, no Adama līdz taisnēm Mašjaham, tas viss tiešām tā ir, un es par to garvoju. Tas no Rabī Nahman, ja? Un tagad par šo vientuļā lūkšanu, ja? Tad šie, kas ir par to rakstīts grāmatā jaunā derība. Matit Jahu, jo citur arī saka Matai, un Matit Jahu, tas tulkojumā to varētu teikt, Matā dāvana, Jahu, tā kunga dāvana. Pusi no tetragramatona arī tas ir. Bet, kad tu Dievu lūdzi, tad ej savā kambarī, aizslēdz savus durvis, tad matiet jauks 6-6, un pielūdz tēvu slepenībā. Un tavs tēvs, kas redz slepenībā, atmaksās tev to. Bet divu lūdziet nepļāpājiet kā pagāni, jo to domā, ka ar tie savus pļāpāšanas dēļ taps paklausīt. Tad nu netopiet tiem līdzību, jo jūsu tēvs jau zina, kā jums vajag, pirms jūs viņu lūdzat. Tāpēc jums būs tā lūgt, mūsu tēvs debesīs svētīts, lai top tavs vārds. Tad tālāk nelasīšu, tas ir galvenā lūkšana, ar kas arī jebkurā šajā lūkšanā savā kambarī būtu arī vienmēr jālūdz tādīgi. Par nolaišanos uz neveiksmēm, ja? Kad tu ciet savu neveiksmi. Jākova 1 līdz 4, ja? Pirmā Jākova vēstule. Jākovs, Dieva un tā kungie šo Mašjahkalp sūt sveicina 12 siltiem, kas dzīvo izkaisīts. Turiet mani, brāļi, to par lielu prieku, ka jūs krītat kārdināšanos. Zinādam, ka jūsu ticības pārbaudīšana rada izturību.